Labs vakars! Jūs veratējās raidījumu Runāja Latgola. Šodien runāsim par aktualitātiem Rāzītņas novadā. Izsarunosim aicinoši Rāzītņas novada sociālo dīnesta vadietoju Silviju Strankali. Sveicinoti! Sveicinoti! Izsauksim mēs ar to, kaidas tad ir izmainījis Rāzītņas novada pašvaldības saistūšajos notiekumus šajā sociālos jūmas? Protams, ļoti svarīgi ir tas, ka 17. Gadu mēs esam īsokuši arī ar izmaiņām saistūšajos noteikumus, un izmaiņas, protams, ir par labu mūsu iedzīvotājiem, mūsu klientiem, un, manuprot, es tādi būtiskoki, ko es gribētu šodien arī uzsvērt, tad ir arī tas, ka ir nokusi viena iedzīvotāja kategorija, kas saņem pa sociālo palīdzību. Tad tos ir maznodrošinātos ģimeņas, maznodrošinātos personas, tad tie arī var piesatiekties uz dzīvokļa pabalstu. Tātad, noformējot sociālo darbinīku visus dokumentus, īsnādzot uz nepieciešamo informāciju, tad tie var arī pretendēt uz dzīvokļa pabalstu. Vēl tāda ļoti būtiska un aktuāla lieta, par ko pagošajā godā mēs arī runām jau, bet cilvēki izrodīja ļoti lielu interesi, un šogad mēs varam arī tādu priecīgu viesti paviestēt, ka saistošajos noteikumus ir iekļauts arī pabalsts veselības aprūpei un konkrēti ģimeņam ar bārnim. Tie ir vientuļī pensionāri, vientuļī pirmos, otros un trešos grupas invalīdi, kur var saņemt. Tātad pabalstu veselības aprūpē, gan par kaut kādu mošnīcisko manipulāciju, par rehabilitāciju. Un tātad tīra, tie summa arī diezgan ievērojama līdz par 285 eiro. Tātad, ja ir steidzamas operācijas, nepieciešamas veikt, mēs ļoti bieži cilvēki interesējās, ka tad šogad mēs varam iepriecināt ar jūs, ka tāda īspēja ir, un tātad pabalstu veselības aprūpē mēs arī dzen ir. Protams, ņemot vairāk to situāciju, kāda ir, mēs esam mainījuši arī kārtību, lai saņemtu apbedēšanas pabalstu. Diemžēl, lai cik mēs būtu gatavi tom situācijām, jūs vienmēr nok negaidīti. Un cilvēki jūtās ļoti apjukuši un neziņā, ka ģimeņas resursi ir nepietiekami, lai varētu apbierēt to cilvēku. Līdz ar to uzdot to breidi, tātad apbierēšanas pabalsta arī apmāras mēs ir palielinājums, un arī tī kategorija iedzīvoja to, kas var uz jūs pretendēt. Tātad pabalsta apmāras ir 250 eiro, un kategorijas, tātad tie cilvēki, kas nesaņem pabalstiņu Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā, un, ja jiem ir likumīgi apgodnieki, bet likumīgi apgodnieki ir vai nu nepilngadīgas personas, vai likumīgi apgodnieki ir trūcīgas personas. Tātad līdz ar to īspējas ir un nevienu cilvēku, tātad mēs neatstojam bez īvierības, un tātad arī pēdējā gaitā, lai var izvadīt ar gūdu. Protams, arī tāds priecīgs moments ir arī tas, ka ar šo gadu, tātad praktiski ar februāra otru pusi, mums ir arī pabalsts nozīmīgos dzīves jubilējos. Tātad tie ir 90, 95, 100 un 105 gadi. Jā, jūs saka gudīgi, nemaz tik daudz tos cilvēku nav, bet prieks ir arī tas, ka nok šī iznākumi un ka ir cilvēki, kas sasnieguši 90, 95 gadi. Un, protams, ir jūtās ļoti gandarēti un priecīgi, ka jiem tiek izrodīta uzmanība. Noteikti šis te finansiālīs atbalsts ir ļoti nozīmīgs šāda veida mazāk sociāli nodrošinātiem cilvēkiem, bet kā jau vispār ir kopumā ar pakalpojumu klostu, ko tad sociālais dīnests piedāvā? Mēs ir jāsaka tā, ka sociālo dīnestu tāda virzības galveno stratēģija ir to, lai mēs pēc īspējas vairāk varētu piedāvāt tīši pakalpojumus. Nav es materiālo palīdzību pabalstus, bet tīši pakalpojumu klostu. Jāsaka, ka ir, ka mēs pa itu laika periodu, teiksim, pēdējos divus gadus, esam goši tādu, spārušas lielu sūļu uz priekšu, un šogad jau mēs varam teikt tā, ka mēs varam piedāvāt jau, teiksim, tādu tēri, brašu sarakstiņu ar pakalpojumiem, ko varam piedāvāt iedzīvotājiem. Pagojušā gadā sāka aktīvi darbojoties atbalsta grupas un pamatā tos sākam ar jaunom ģimeņiem, ar jaunom māmiņam, vai ar tom ģimeņiem, kurom ir problēmas bārnu audzinošanā. Tātad vecāki pulcējās, tātad savstarpējo atbalsta grupas un bija ļoti priecīgi par šādu īspievu un izsacā vēlam, ka viņi gribētu vēl. Tātad ne tikai vienu reizi izīt to atbalsta grupu, bet jau pamainot drusku, varbūt arī sarunas
tēmu, ka ir gribētu ļoti labprot darbojoties. Tātad atbalsta grupas. Nokušīs pakalpojums, ko mēs pīdovojam, arī kas visam tā veiksmīgi ir aizgojis, un arī viens varbūt tāds, ko mēs gribam uzsvērt, ka tas ir arī mūsu veiksmis stosts, tātad ģimenes asistenta pakalpojumu, ka ir izadevīs saglabot vienu ģimeņēti, un ir izadevīs tātad novērst to, kā bērns būtu izņemts no ģimenes un īvītojts kaut kur citur. Tātad, nu, tas ir visiem pašiem prieks arī to, un arī par sadarbību, un paldies ģimeņai un ģimeņas asistentam par lielu sadarbību, un ieguldēt to darbu, ka visiem ir tomēr kopējiem spākiem ir izadevīs sasniegt tomēr pozitīvu rezultātu. Protams, dienestā ir iespēja saņemt arī psihologa konsultācijas, un jaunums ir šogad arī tas, ka tātad, psihologs nozadarbosies gan ar to diagnosticējušo daļu vai, protams, arī konsultēs, bet ir iespēja šogad arī saņemt sociālo darbinīka, tātad konsultanta, psihosociālo konsultanta šos konsultācijas. Tātad arī cilvēkiem, kuri uzskata, ka jiem būtu nepīcīšams, varbūt, nu, jiem netiek ar kādu savu problēmu galā, jiem vajadzētu, varbūt, kas jūs uzklausa, varbūt vajadzētu, ka cilvēku, pēc cilvēka, kas jūs īvirza pareizā virzīņi, ja, vai varbūt tā plīcinoja to, ka jie domāja tā, ka vajadzētu to darēt, ja, tātad aicinojam izmantot šos konsultācijas, un. Tātad grīstīs, protams, pie sociālajiem darbiniekiem pagasta pārvaldēs, nu, ja nav, var droši arī nokt uz dienestu, un tātad arī vienoties par šom te konsultācijām. Protams, ir arī jau pagojušā gadā darbojās, un šogad arī turpinot darbojoties, arī grupas tātad tīm cilvēkiem, kas ir savā uzvedībā parodieši vardarbīgas uzvedības pazēmis, jā. Tātad arī tos atbalsta grupiņas, kas ir valsts apmaksoto programma, arī tos grupiņas darbojās gan pagošā gadā jau, un arī šogad. Nu, un arī prieks, ka cilvēku atsaucē Berlelan, tātad tas atbarums ir ļoti, ļoti mazs. Nu, tātad tas ir pie tīm pakalpojumiem. Protams, te varētu arī runāt par tīm pakalpojumiem, ko mēs pīdovojam, kas ir īpījējams īdzīvotojiem, ka kūs nāc mūsu sociālos īstodis novodā. Tātad, te, protams, arī gribētu uzsvērt, un arī, kas atatīdzās uz bārnim, tātad deinstitucionalizācijas ītvarūs, tiskādu bārnu noms ir registrējis jaunu pakalpojumu, atelpas brieža pakalpojums bārnim ar funkcionāliem traucējumiem. Protams, ir prīks par tiem vecokiem, kas velta visas pūļas savu bārnu audzinošanā un dūt maksimāli daudz nodrošinojotīm, gan mediķu dažādas konsultācijas un visu pūri, dažādas terapijas un tā toļot, bet nu, ir, mēs visi nonokam tādā brīdī, ka laikam ir jā, drusku jopsastojās un arī pašiem vajag atviļu telpu. Un tamā pašā laikā mēs esam uztrauc tas, kā tad būs bērns tamā brīdī. Un tad atelpas brieža pakalpojums, tos ir 30 dīnes godā, ko var izmantot. Tad pēc vecāku izvieļas var izmantot gan dīnakts variantu, gan vienkoši arī dīnes variantu, ja. Tātad pa dīnu bāns atcerūnās speciālistu rokojas, ja, kur tiek nodrošinātas gan dažādas fizioterapijas, gan baseini, gan arī speciālistu darbojušanais, gan arī tātad vakarā izvar braudūtīs uz mojam. Man arī dīnekts variantu, kad vecāki var izmantot to īspēju, teiksim, kaut vai paši savu veselības stāvokli sakortot, ja, vai vienkoši aizbraukt cīmūs, vai vienkoši aizbraukt uz teātri un atsapjūstīs kaut kur paši. Nu, un arī pagojušā gadā arī tāds pīprasījums, nu, brēdī mēs pat nespējām visus gribētojus apmīrināt, bet uz to brēdī ir izestojis tāds klusums, bet, nu, pavasars nok, vasaras sezona arī nok. Vecos ļaužu pansionāta filiāli Pilcenē, mēs jau arī noregistrēts atelpas brieža pakalpojums tātad cilvēkiem, kuri rūpējās par saviem tivinīkiem vecumā un arī par tivinīkiem, kam ir pīmeklieši dažādas veselības problēmas,
Tad arī, lai izmantot, lai vai nu paši savu veselību sakortot, vai vienkārši atsapīstīs, ir īspēja izmantot arī šo atelpas brēdi. Tad attīvītojot savu vecu cilvēku uz noteiktu laiku, tad konkrēti vīnojot, izslēdzot liegumu, vai tos ir 10 dienas, vai tos ir 2 nedēļas, varbūt tas ir mēnesis. Jā. Nu, tad pēc konkrētos situācijas skatoties ir īspēja, kur tad cilvēks 24 stundas dīnaktī būs pīskatīts, būs nākt aprūpē, būs nākt medicīnisko palīdzība. Tad cilvēks būs drūšēba un speciālistu pīskatīts. Tad nu, tie ir pakalpojumi, kas mums ir nokuši mūsu pakalpojumu klostā pagojušā gadā, un ko mēs arī turpinājam attīstīt šogad, un kas arī ir tamā gadā. Es domāju, ka jau ir pieprasēti un arī bijusi. Nu, tad arī pievēršot uzmanību, ka ir svarīgi ne tikai par citiem rūpēties, bet arī par sevi, lai ir tas jāatelpa cilvēkiem. Protams, mēs maksimāli, protams, mēs sazatraucamies, mēs mieganējam apvīnot gan darbu, gan rūpes par saviem tīviņīkiem, gan par bārniem, kam ir veselības problēmas, gan par saviem vecojkiem, jā, vecvecojkiem. Bet nu, ir brēdz, kad mums ir līdzīgās, ka jau spāka ir pa mūs, un lai mēs varētu tomēr turpināt tu, nu, teiksim, tā cīņu ar tu nelaimi, kas ir katru pīmekliese, jā, mums ir vajadzīgs atjaunot tos spākus. Un tātad mēs pīdovējam šo īspēju cilvēkiem, jā, atjaunot arī spākus, lai turpināt tos. Sociālajiem dienestam ir sadarbība ar Norvēģijas sarkano krustu, varbūt var arī izstāstīt vairāk, ka tad izpaužās, ir kāds no tiem projektiem šogad arī turpinosīs. Jā, mums jau vairāku gadu garumā ir sadarbība ar Norvēģijas sarkano krustu, ar Oplanta apgabala sarkano krustu, un sadarbība mums jau sociās, ka gan pieredzes apmaiņa, gan arī speciālistu apmocības, gan arī dzen viens ļoti labs projektiņš, ko mēs esam tā arī, nu, tas bija Norvēģa priekšlikums, ko mēs varētu nosaukt par darba terapijas projektiņu. Nu, jau ļoti veiksmīgi ir aizritieši 2 sezonas, un tagad ir pavasars, tad sākums arī 3. sezonai, un jāsaka, ka šogad mēs arī turpinājusim, tātad darba terapijas projektiņš. Kad iepriekšējos gadus bija 12 ģimeņas no novada, kas izsacā vēlmi darbojoties, tad tiem bija iespēja saņemt Norvēģijas sarkano krista atbalstu sāklu īgodē vai dorsa inventāra īgodē, lai varētu, teiksim, nu, tātad, uzturēt pīmojas dorzu, tādā veidā nodrošinājot sevi ar to, kas ir nepieciešams, teiksim, sagatavot rudiņas sezonē, tad izaudzēt dorziņus savā pīmojas dorziņi. Protams, tas ir liels atbalsts, jā, nu, sāklis arī maksoja naudiņi, jā, un tad tos līdzekļus, kas ir nosacīti atsabrēvoši, jā, ka par to naudiņam nav jopiekņi sāklis, ne kaut vai piemēram jauni grobekļi vai lopstis, jā, vai kaut kādi instrumenti, vai kaut vai minerāla māsli dorziņam, jā, par to naudiņu var ģimeņi izmantot savam vajadzībam, saviem bārņiem. Tad bārņiem atceļaunotīs kaut ko vairāk, jā, varbūt arī aizvadot kaut kur izbraucot kopā ar ģimeņiet, un tā to ļoti šogad projekts turpinājās. Sadarbība ar Norvēģiem mums ir ļoti jauka, un projekts turpinājās, un šogad jāsaka gudīgi, ka arī sadarbībā ar Iezeknīs sarkano krista komiteju mums ir pat tāds, nu, jāsaka, ka unikāls gads par to, ka šogad nav 12, bet mēs varam pīdāvāt pa 24 ģimeņētis. Jā, tātad no novada. Un arī sociālajie darbinīki jau pagustos ir uzrunoši atsevišķas ģimeņas, kas ir devuši jau savu pīkrišanu, bet, protams, jau ir īspēja, kuram ir tāda vēlme, protams, grīztīs pie sociālo darbinīku un pīzeteiktīs, jā, es gribu pamieganot. Bet tam cilvēkam ir jābūt arī to, kā mēs uzmanīgi vārosim, kā jīm veiksīs, un arī norvēģi kolēģi ir tik atsaucēgi un arī tik zinot gribūši, ka ir arī brauc katru gadu rudinī, tātad skatētīs, kā tad ir veicīs. Jā, jūs interesē, kā ir bijuši, kādas ir grīvtēbas bijuši, kādas ir problēmas bijuši, un kādi tad ir rezultāti tam ieguldētajam darbam. Tātad šogad, jā, sadarbība turpinājusies. Tātad darba terapijas projekta ietvaros. Nu, un, protams, vēl ir tāda līta, ka ar Norvēģiem sadarbība turpinājās. Arī sociālajie darbinīki ir izgojuši apmocēbas, kuros mocājās apgava prasmes un varbūt arī tādas
tehnikas par navardarbīgu komunikāciju, ka komunicēt ar dažādām klientu grupām, arī tamā pašā laikā ar cilvēkiem, kam vecuma izraisītas dažādas, teiksim, kaut kādas problēmas ir, un arī tātad paši izajūtos arī tādu kā mentoru lūmā, un to ļoti savas zināšanas jau nodeva arī aprūpētojiem, tiem cilvēkiem, kas ikdienā sazaskarās veicot savus aprūpes pienokumus, aprūpējot kādu no mūsu nodīdzēvotojiem. Tad mēs pormantojam to pieredzi un arī mocamies to attīksmi. Ja, maiņāt pret to cilvēku, pieņemt jau tāds, kāds jis ir, un mieganot tātad tikt pašam ar sevi golā un arī pietiekam augstā līmenī un atbilstošā līmenī nodrošināt pakalpojumu cilvēkam. Un noteikti jaunavēl, lai šis darba terapijas projekts izadodās veiksmīgi un arī apgūtos prasmes sociālajiem darbiniekiem izadodās pielietot praksi arī ļoti veiksmīgi. Lielas paldies jums par sarunu, lielas paldies arī skatētojiem, ka bijāt kopā ar mūsim, uz tikšanos!